Re, viss ēters ir te! Šobrīd mēs uz Dabas muzeju dosimies kopā. Gan mēs, gan jūs, jo tur ir devusies šobrīd mūsu kolēģi Ilze, un viņa varētu arī uzzināt vairāk mūsu uzdevumā par to, kas tur gaidāms un kā tur vispār var iekļūt. Nu, laikam jau var. Labrīt, Ilze! Labrīt, jā, Latvijas Dabas muzejā apskatāma jauna izstāde, aprunāsimies arī par to, bet, protams, vispirms noskaidrosim, kā apmeklējums organizē Latvijas Dabas muzejs, tāpat vēl noslēgumā arī par to, kā interaktīvi iepazīt dabu, izspēlējot dažādas spēles. Vairāk uz šiem te jautājumiem varēs atbildēt mana šī rīta viešņa, Diāna Meijera, Latvijas Dabas muzeja pārstāve. Labrīt, Diāna! Labrīt! Vispirms jau tad... Kādus noteikumus jāievēro un kā apmeklētāji var apmeklēt Latvijas Dabas muzeju? Latvijas Nacionālo Dabas muzeju var apmeklēt šobrīd tikai vakcinēti un pārslimojuši cilvēki, bet tā kā noteikumi pieļauj arī šo te režīmu ar bērniem, bet toties ir jāsadala plūsums, mēs esam darījuši tā, ka lielāko daļu laika no muzeja darba laika sākuma līdz pat pēcpusdienai pie mums var nākt vakcinēti un pārslimojuši ar bērniem, attiecīgi, No 12 gadiem arī jābūt ir testa rezultātam vai potētam. Savukārt pēdējās 2 stundas tad ir pilnīgi drošais režīms, ka tikai pieaugušie, tikai ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātiem. Un līdzi jāņem arī persona apliecinošs dokuments? Jā, protams. Pie ieejas tiek noskanēts gan kods, gan persona apliecinošais dokuments. Un, protams, ir jāvalkā arī maskas. Visiem, izņemot bērniem līdz 6 gadiem, un mums ir sadalīts strikti, cik kurā telpā apmeklētāji drīkst būt, tā kā mēs cenšamies rūpēties par apmeklētāju un arī par darbinieku drošību. Jā, šorīt mēs atrodamies 3. Stāvā, un te ir izvietota jauna ekspozīcija. Pastāstiet, kāda šī ekspozīcija ir? Šī ekspozīcija stāsta par pasaules aizsargājumiem, augiem un dzīvniekiem, kurus apdraud tirdzniecība. Tirdzniecība dažādiem mērķiem, vai nu tie ir suvenīri, vai medicīnas preparātu ražošana, kosmētikas preparātu ražošana. Un mēdz būt arī dzīves būtnes, ja? Jā, arī dzīves būtnes, piemēram, papagaiļi kā mīļdzīvnieki, viņus var audzēt audzētavās, bet var arī iegūt dabā. Un tad tas ir ļoti, ļoti kaitīgi un lielākā daļa aiziet bojā un daudz sugas kļūšas apdraudētas tieši šo te manis minēto iemeslu dēļ. Un oktobris Latvijas Nacionālajā dabas muzejā ir pasludināts par zinātkāro ģimeņu mēnesi. Kādas interaktīvas spēles muzejs ir sagatavojis, lai labāk iepazītu dabu? Zinātkārās ģimenes pie mums var nākt arī visu pārējo gadu. Starp citu šajā te apmeklējuma režīmā mēs esam atstājuši iespēju atsevišķām ģimenēm individuāli apmeklēt muzejā. Ar iepriekšēju pieteikšanos gan ekskursiju, gan zinātkāro ģimeņu nodarbības speciālās, kas mums ir izveidotas. Un, protams, ka mēs esam čakli strādājuši arī, lai cilvēks nolēma nenākt uz muzeju, gan dažādu apsvērumu dēļ, ka var arī no mājas izspēlēt dažādas spēles. Mums ir īpaši tāda spēļu mājaslapa izveidota. Jā, atzīšos, mēs ar dēlu vakar ielūkojāmies šajās interaktīvajās spēlēs. Bija ļoti interesanti spēles, ļoti dažādas, gan puzle, gan tests. Un man visvairāk patika šis te skaidrojošais raksts, kas ir pēc spēles. Es aizpildīju konkrēti par sēnēm, pārbaudīju savas zināšanas un biju priecīga, ka biju par visu atbildējusi pareizi. Un tad bija apraksts, cik daudz sēnes ir. Tas tāds ļoti darbietilpīgs process ir bijis, lai šo te visu sagatavotu? Jā, nu muzeja darbs jau norit ne tikai apmeklētājiem redzamajā daļā, kad mēs veidojam šādas ekspozīcijas vai vadam ekskursijas vai rīkojam pasākumus, bet mums ir arī tas neredzamais darbs. Tā ir gan krājuma ievākšana, gan piemēram darbs pie šīm spēlēm. To mēs būtībā izdarījām tajā laikā, kad muzejs bija slēgts. Tā kā lielākā darba daļa notika tad. Mēs visu to gatavojam, gan fotografijas, gan aprakstus. Tā kā, jā, liels darbs bija ieguldīts. Paldies ļoti kolēģiem. Vērtīgi laiks pavadīts pandēmijas laikā, un tik tiešām vairākas nozares šobrīd saskarās ar jauniem izaicinājumiem. Jāteic, ka Latvijas Nacionālais dabas muzejs to izmanto liederīgi. Nu, ielūkojieties gan viņu mājaslapā, iepazīstieties ar apmeklējumu noteikumiem, un tad jau drošā vidē ir iespējams arī aplūkot gan jauno ekspozīciju klātienē, gan attālināti izspēlēt kādu spēli un labāk iepazīt dabu.